Mobiliem telefonam ir būtiska nozīme mūsdienu ikdienas dzīvē. Vai tu spētu izturēt dienu bez sava mobilā telefona? Vai jūsu ikdienas dzīvē mobiliem telefonam ir liela nozīme? Nu, vispār jā. Ko jūs darītu, ja, piemēram, jums pazūs telefons? Cik ilgi jūs varētu izturēt? Ja pazūstu, es meklētu cits, es teicu, aiziet pie kādu vienkārši. Es domāju, ikdien neiedomāju, piemēram, ir bez mobila. Kā tu iedomājies savu dzīvi bez telefona? Es ļoti vēdētos un krāt naudģēnam telefonam. Un cik ilgi tu aptuveni varētu izturēt bez telefona? Mazāk nekā vienu dienu. Cik ilgi jūs spētu izturēt bez mobilā telefona? Es negribu, tāpēc, ka man vajag darbam. Tātad jūs dzīvē mobilajam telefonam ir liela nozīme? Jā. Un ko jūs, piemēram, darītu tad, ja jums pazūs telefons? Es nekrāt jau. Vai tu spēj savu dzīvi iedomāties bez mobilā telefona? Ko darīt, ja, piemēram, tavs mobilais telefons pazustu? Es noteikti prasītu vecākiem, lai pērk jaunu vai arī pat kaut kādu naudiekļā. Drausmīgi! Drausmīgi! Nevarētu pazvanīt draugiem! Nevarētu runāt! Man telefons vispār ir viss dzīve. Jā. Bez tā nevar iztikt. Nevarētu spēlēt tādu spēli pū! Un cik ilgi, kāds varētu būt laiks, cik ilgi jūs varētu iztikt bez šī telefona? Nē, es visu vasaru iztiku, jo es vienkārši negribēju lādēt. Man maksimums bija nedēļa. Ka man telefons bija remontā. Kā tu iedomājies savu dzīvi bez mobilā telefona? Man būs grūti atbildēt šo vietā. Tas mans pelnītākais sots, man līdz pastardienai cerē, ka tu kādreiz zvanīsi.